Beidzot, iekšējās drošības birojs pret manām sūdzībām sāk izturēties ar krietni lielāku nopietnību. Sākumā iekšējās drošības birojs nemaz neizskatīja iesniegumus, apgalvojot, ka tā nav viņu atbildības sfēra, pamatojoties uz iekšējās drošības biroja likumu. Pēc tam es jau specifiskāk pamatojoties uz likumu iesniedz jaunus iesniegumus, tad viņi teica, ka nav e-parakstu un tāpēc viņi neko nedarīs. Tad es iesniedzu ar e-parakstu un pēc tam viņi teica, ka nu lieta tomēr pēc kaut kādas pārbaudes esot tikusi beigta. Tad es to visu pārsūdzēju iekšlietu ministrijā un iekšlietu ministrijā arī jau konstatēja dažādus trūkumus saistībā ar to visu, bet teica, ka nu, lēmums tomēr kaut kādu nezinām iemeslu dēļ ir gana labs bijis no iekšējās drošības biroja. Tad es to visu lietu pārsūdzēju prokuratūrai un arī administratīvajā tiesā. Administratīvā tiesa no manis gribēja 30 eiro vai lūgumu atcelt šo tiesas naudiņu, bet prokuratūra izlēma izbeigt lietu, jo izrādas tā izmeklēšana tomēr vēl norit. Iekšējās drošības birojs saistībā ar to lietu vēl nav beidzis izmeklēšanu, bet gan tā izmeklēšana norit, kas man ir pirmā dzirdēšana, jo iepriekš tā lieta bija patstāvīga, viņa tika izbeigta, es viņu pārsūdzēju iekšlietu ministrijā un tur ne ar vienu vārdu viņa nepiemanēja to, ka tā lieta vēl kaut kā norit. Un pēkšņi iekšējās drošības birojs sāka visiem stāstīt, ka nu, tas viss ir pārkvalificēts, ka šīs abas lietas pēkšņi ir kopā un ka faktiski izmeklēšanas process vēl ar vienu norit. Ja šīs lietas no paša sākuma jau būtu uztvertas kā viena lieta, tad jau nebūtu bijis nekāds pamats no iekšējās drošības biroja man rakstīt vispār ziņojumu pa lietas izbeigšanu. Un šāds solis, manuprāt, ir iekšējās drošības reakcija uz iešanu caur visām iespējamām lēmumu pārsūdzēšanas instancēm. Viņi sāk just, ka tāds standarta lietas izbeigšanas variants tomēr neies cauri, jo kaut kādas tiesas priekšā vajadzēs pamatot, kāpēc viņi ir izlēmuši izbeigt to lietu. Un attiecīgi pēc lietas būtības ir notikusi attieksmes izmaiņa. Iekšējās drošības birojs visu manu domu sāk uztvert krietni nopietnāk un notiek kaut kāds izmeklēšanas process. Un attiecīgi es arī administratīvai tiesai uzrakstīju atbildi, ka pagaidām es viņiem nemaksāšu ne to naudiņu, ne arī sūtīšu lūgumu saistībā ar tās tiesas naudiņas atcelšanu, jo izmeklēšanas process jau vēl notiek. Jā, un tā administratīvā tiesa visticamāk lemtu tāpat kā prokuratūra. Tur nav jēga šķērdēt laiku un resursus. Tā kā pozitīvi, un virzamies tālāk. Paldies, ka skatījāties!